Aizvien samazinās bezdarba līmenis, tā liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati par faktisko bezdarbu Latvijā aprīlī. Iepriekš bezdarba līmenis zemāks par 6% piedzīvots 2019. Gada izskaņā. Ekonomiskā situācija uzlabojas, to jūt arī uzņēmēji, taču bezdarba mazināšanās nenozīmē, ka joprojām netiek meklēti darbinieki. Tas, ka bezdarba apjoms samazinās, ir sevišķi pietuvojoties vasaras sezonai ar dažādiem šiem sezonāliem darbiem, pavisam noteikti ir tāda saprotama un loģiska tendence. No tajā pašā laikā tas, ko daudz diskutējam arī uzņēmēju starpā, ka patiesībā nereti tā lielākā problēma ir tas, ka pieejamais darba spēks nav gana kvalificēts. Turklāt straujāk nekā kopumā Latvijā bezdarbs samazinās Latgales reģionā, taču arī tur trūkst kvalificētu darbinieku. Tādēļ nāks piesaistīt ārzemju darba spēku, tā skaidro Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerā.